Eiro atnācis uz palikšanu un pamazām arī cilvēki sāk pierast pie jaunās naudas. Vairums mazo veikaliņu gan šodien vēl nestrādā, bet autoostās un degvielas uzpildes stacijās jau parādījušās arī citu valstu eiro monētas. Turpinājumā par to, kā Latvijas pirmā diena eirozonā aizvadīt Latvijas novados. Zemgales pusē pabija TV Spektrs. Šodien vēl pusdienas laikā Dobeles ielas ir pavisam klusas. Arī vairums tirdzniecības vietu šodien slēgtas. Pirmos klientus gan sagaidījušas degvielas uzpildes stacijas. Daudz cilvēki jau paspējuši, jā, ir tomēr jau no iegādāties eiro ir un jau norēķinās ar eiro. Jā. Tomēr joprojām par pirkumu var norēķināties ar vēl palikušajiem latiņiem un nav pamata bažām, ka viss sarēķināts pareizi. Tad mums ir programma, kas attiecīgi piedāvā vai no Latvijas, vai no Eiropas piedāvā. Bet atlikumi jāizrēķina? Jā, dators izrēķina mums priekšā jau parādi. Jā. Tie programma tāda, kuru parāda, kad jāizdod eiro, cik jāizdod ir attiecīgi. Arī tad, ja es došu jums Latvijas? Jā, protams, jā. Dobeles autoostā pieņem tikai skaidru naudu un daudz šeit arī turē rokās pirmos eiro centus. Nu, šitie ir pirmie, jā. Nejūks kopā ar santīmiem? Kas? Ar santīmiem centi nejūks kopā? Nē, es vēl pie eira neesmu pieredzi. Tikko es pamodos, ka ir tikko, tā kā mēs bijis veiklā, jā. Kā šķiet, cik ilgā laikā pieredīs pie eira? Nu, kad jau pieredīs, nezinu, cik ilgā laikā, bet nu, kad jau pieredīs, daudz traki. Diezgan daudz jaunā gada pirmajā dienā devās arī uz vienīgo banku Jelgavā, kur šodien uz dažām stundām vēra durvis, lai samainītu uzkrājumus pret jauno eiro naudu. Ну, я давно решила, я слышала, что банк будет работать первое число, чтобы не стоять в очереди. Es jau sen nolēmu. Es dzirdēju, ka banka šodien strādās un, lai nestāvētu rindās, atbraucu un tūlīt arī apkalpoju. Kāds emocionālais noskaņojums? Jautrs, kā jau jaunajā gadā. Veselā novagodņa. Šodien gan garas rindas neveidojas. Bankas darbinieki prognozē, ka arī darba varētu būt krietni vairāk. Visi gaidīja tātad šo brīdi, kad nebūs komisijas bankās, kaut gan mēs aicinājām un piedāvājām dažādākas iespējas iemaksāt savos kontos bez komisijas, gan monētas, gan banknotes. Tomēr klienti neizmantoja tik aktīvi, kā mēs bijām cerējuši. Arī pašlaik mainot naudu tiek piedāvāts to ieskaitīt kontā un turpmāk izmantot bez skaidras naudas norēķinus. Samainīt latus pret eiro komercbankās varēs vēl pusgadu, bet Latvijas bankā vienmēr. Sandra Lietāne, Andris Pāns, TV Spektrs.